Re, viss ēters ir te! Un mēs arī turpināsim arī par kaut ko, kas būs rīt, tikai ne Rīgā, bet gan Rēzeknē. 30. aprīlī Latgales vēstniecībā Gors tiks atklāts vēl nebijis koncertu un meistarklašu cikls Atmosfēras. Četros koncertos klausītāji tiksies ar īpaši izraudzītiem māksliniekiem. Piemēram, atklāšanas koncertā uzstāsies Vācijas pianists un komponists Pablo Helts. Un šobrīd par koncertu ciklu mums ir iespēja vaicāt tā mākslinieciskajiem vadītājiem un iedvesmotājiem mūziķim Edgaram Cīrulim. Labrīt! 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 Kas ir tas nebijušais, kā jūs teiktu, atmosfērās, par ko mēs arī šī koncerta cikla sakarā varam runāt? Vai tas ir sakārtojums, vai mākslinieki, vai kāda ideoloģiska kompozīcija? Es teiktu, ka tā ir tāda koncepcijas līmenī brīvība, un tas džeza mūzikas varbūt tāds pamata postulāts par to, ka džeza mūzikā ir improvizācija ir galvenais, viens no galvenajiem elementiem, un tad caur šo te improvizācijas elementu es piemeklēju četrus māksliniekus, kas varbūt negluži tieši džeza mūzikā darbojās primāri, bet improvizācija ir viņa galvenais izpausmes formāts. Četri gada laika vai sāksiet ar pavasari? Jā, mēs sāksim ar pavasari un sāksim ar džeza pianistu Pablo Heldu, kurš ir, viņa mūzika, manuprāt, skan pēc atmošanās, pēc kaut kā jauna. Es saprotu, ka šie četri koncerti nenotiek uzreiz, nu nav tā kā pavasars no rīta, un pret vakaru jau ir rudens, un tad uz nakti ziema. Ja? Tas nozīmē, ir kaut kāds ilgāks laiks, kurā šis koncertu cikls tiek izvērsts. Kāds būs laika grafiks iezīmējot? Varbūt nedaudz arī pavarot priekškaru, cik var par pārējiem koncertiem. Jā, tad nākamais koncerts pēc Pablo būs vasarā, un vasaras beigā, tas laikam varbūt būs vairāk uz augusta pusi, un tā būs Līva Dumpe. Mūsu māju vokāliste, fantastiska komponiste, kas pašlaik studē Amsterdamā un tur arī principā galvenokārt darbojās un man būs liels prieks viņu prezentēt arī Latvijas auditorijai. Un tad uz rudens pusi būs amerikāņu tāds, teiktu, tautas mūzikas interprets Sams Emidons, kurš arī būs, tā teikt, varbūt vairāk uz rudens vidu, un tad ziemā būs Foyn Santa Mendez meksikāņu. Dziedātāji. Pilnīgi autentiski. Pavasarī pavasaris, vasarā vasara, rudenī rudens. Un nav tā, ka iziet četriem gadu laikiem cauri tikai pavasarī. Nu, skaidrs. Pablo Helts tātad rītdien. Vēl noteikti svarīgi ir pastāstīt par meistarklasēm. Jo to mēs arī pieminējām, tas nav tikai koncertu cikls, arī meistarklašu cikls. Kam domāts un kā tiek aicināti tātad, reflektanti? Jā, nu, mēs arī, man liekas, kad ja runā par džeza mūziku, visgalvenākais aspekts no tā visa, ko es centos panākt, ir tātad šī atgriezeniskā saite, ka tas nav tikai mākslinieks, kurš tiek uzaicināts uz trim dienām vai vienu vai divām, kā iespējams pamuzicēt, tā teikt, bet arī satikties un mainīt informāciju ar jauno paudzi, jauniem džeza mūziķiem un ne tikai. Jo man liekas, ka tas ir tie galvenī ieguvēji. Īstenībā, protams, klausītājs ir viens no maniem galvenajiem šīta uzdevuma saņēmējiem, bet es pat teiktu, ka man tuvāks klausītājs un mērķis ir citi mūziķi, jaunie mūziķi, topošie Latvijā.